Sniegotā ziemas dienā Stāmbarienes pili piepildīja bērnu smiekli un senioru čalas, kas satikušies vienkopus, lai draudzētos, mācītos viens no otra un pavadītu laiku kopā. Projekts Labākie draugi bija vērsts uz starppaudžu izglītības attīstīšanu, lai mazinātu, teiksim, senioru sociālo distancēšanos, lai sekmētu viņu iekļaušanos sabiedrībā un veicinātu jaunu metožu, mācību materiālu izstrādāšanu, kas palīdzētu tad savest kopā šīs divas galējās puses mūsdienās, seniorus un mazus bērnus. Kopā būšanas aktivitātēs piedalījās Gulbenes novada seniori no sociālās aprūpes centra un bērni no pirmskolas izglītības iestādēm vecumā no 4 līdz 6 gadiem. Sākumā visi bija kusli un nedaudz baidījās viens no otra, bet pamazām, tad, kad jau aizgāja aktivitātes, tad jau bija priecīgi gan seniori, gan bērni. Un pat senioriem ir tā, ka viņi pat gaida šīs satikšanās. Par to, ka šādu kopā būšanu izbaudīja gan seniori, gan bērni, liecina smaids abu paaudžu sejās. Katrs ir atradis aktivitāti, kas aizrauj un labprāt tās veic arī kopā. Ko jūs spēlējāt? Futbols tas ir? Jā. Un kādi spēles noteikumi? Kurām visi jāsamet iek, tas vinnē. Un kurš no jums uzvarēja? Viņi. Zin, cik man būs pie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Es pirmo reizi šito spēlēju. Tā bija Krista. Nesmu spēlējis. Pirmo reizi. Tas paliek pie tevis. Bet izskatās, ka ir interesanti. Jā. Ir labi patīkama. Citi savukārt novērtē, ka ikdienas ritmā ir pārmaiņas, gūst jaunas iespaidus un tas veicina pārdomas. Kaut ko atceries no bērnības un salīdzini, kāda bija toreiz bērnība, ka mēs augām. Es piemēram, augu laukos pie audzimātas vecākiem vienā pati biju. Jau vairāk tā viena bijusi. Man nepatika pilsēta. Un tagad, kad kopā jāspēlējās ar bērniem? Nu jāspēlējās. Kaut kas jābūs. Ir kaut kas, ko no bērniem var arī mācīties? Nu, es domāju, gan. Galvenais, mēs jau paliekam tādi, nu tādi, kā noguruši, noskumuši, bet tie siķi mūs uzlādē. Un kamēr bērni cenšas paspēt izmēģināt visas pieejamās spēles, seniori nemaz neskumst, bet paši aktīvi iesaistās un labi pavada laiku. Kāda sajūta šādā pasākumā piedalīties? Priecīgi, ļoti tādi laba sajūta, labi, tiešām labi. Es šajās telpās 15 gadus esmu nostrādājis. Tā. Skolotais biju kādreiz arī. Tā. Bet no pirmo reizi šis pasākums un tiešām jāsaka izdevies un ļoti interesanti jāsaka tā. Liels paldies jums visiem, kas par to rūpējās un paldies visai sabiedrībai. Paldies bērniem, kas atnāca pie mums. Visu laiku saka, ka mums maz bērni, bet izrādās, ka bērni ir daudz, tik viņi jāsaviet kopā, visi jāsaviet. Bet ar bērniem sanāca kaut ko kopā paspēlēt jau? Nu, vēl nē. Nesam. Viņi ļoti, ļoti aizņemti ir šeit. Viņam tā pirmā nodarbe tāda ir kopā ar vecākiem cilvēkiem. Bet viņi ir ļoti, ļoti čakli, jāsaka, izrādās, ka piedalās gan senioru, gan arī bērnu spēlēs. Patīkami būt kopā. Īstenojot šo projektu, kopumā aizvadīts 4 bērnu un senioru tikšanās reizes. Apkopot informāciju par novecošanās tendencēm, izstrādāts mācību metodas nozares speciālistiem, kā arī apkopotas metodas, kas palīdz uzsākt starppaaudžu aktivitātes un pārvarēt pirmo stīvumu. Atziņa tāda, ka vairāk vajag varbūt kāda institūcija būt pa vidu, kas var kustināt to uz priekšu arī bez dažādu projektu palīdzības, jo tā vēlme sadarboties ir gan pirmsskolām un sociālās aprūpes centriem, gan es teiktu pat skolā. Skolas būtu ieinteresētas sadarboties, vienkārši vajag būt kāda institūcija pa vidu, kas tad saved viņus kopā un varbūt kaut kādā brīdī palīdz vai arī pavirza procesu uz priekšu. Jo principā tas ir process, kas neprasa lielu finansējumu, lai mēs viens pie otra
brauktu kopā un darbotos dažādās aktivitātēs. Un lai gan šis projekts Gulbenes novadā ir noslēdzies, tūlīt sāks jau nākamais un arī tajā plānots veicināt šādu starppaaudžu satikšanos.